Rīgas pilī noslēgusies valsts prezidenta Raimonda Vējoņa tikšanās ar trim partiju izvirzītajiem premjera amata kandidātiem – Aldi Gobzemi no KPVLV, Jāni Bordānu no Jaunās konservatīvās partijas un Arti Pabriku no Apvienības attīstībai par. Sarunām līdz seko kolēģi Madara Līcīte, ar kuru esam sazinājušies tiešraidē. Sveiki, Madara, vārds tev! Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Jā, pirms īsa brīdiņa ir beigusies valsts prezidenta saruna ar trim premjera amata kandidātiem. Valsts prezidents tikās ar kandidātiem aci pret aci un sāksim visu pēc kārtas. Kā pirmais šodien pie prezidenta bija Artis Pabriks, kurš vēlāk žurnālistiem atzina, ka viņam Saeimā ir aptuveni 45 deputātu atbalsts. Tas ir attīstībai par un līdzšinējās vecās koalīcijas partiju. Tādēļ viņš jau drīzumā varētu sākt sarunas arī ar citām, īpaši uzsverot jaunievēlētajām partijām Saeimā par lielāku atbalstu savas veidotai koalīcijai. Kā nākamais pie prezidenta devās Jānis Bordāns, kurš jāzīst šovakar bija vispārliecinātākais un sacīja, ka tieši viņš ir vispiemērotākais, lai valstī ievestu pārmaiņas, lai dibinātu jaunu konservatīvu uz pārmaiņām vērstu valdību. Un pirms īsa brīdiņa ir beigusies tikšanās Aldim Gobzemam ar valsts prezidentu. Jāatzīst, ka šī tikšanās bija nedaudz ilgāka. Tieši 7 minūtes garāk ar citiem premjera amata kandidātiem, un arī viņš sacīja, ka uzskata, ka ir vispiemērotākais premjera amata kandidāts, un tieši, ja viņš būs premjers, tad ievesīs jaunu politiku un izrāvienu, kas ir vajadzīgs visai sabiedrībai. Aptuveni pēc stundas savu rakstisku vērtējumu par tikšanos ar partijām sniegs arī valsts prezidents. Jāni? Jā, paldies tik tā par šodien Rīgas pilī notikušajām sarunām ar trim premjera amata kandidātiem vēstīja kolēģi Madara Līcīte.